Re, viss ēters ir te! ASV un Latvijas attiecības balstās uz trim pīlāriem – personiskajām saiknēm, mūsu kopīgās izpratnes par liberālās demokrātijas vērtībām un īpaši tagad to centrā ir arī aizsardzība un drošība. Tā sarunā ar Latvijas televīziju saka ASV vēstnieks Latvijā Džons Kārvēls. Šodien aprit 100 gadu kopš ASV un Latvija nodibināja diplomātiskās attiecības. Un par spīti vēstures griežiem tās spējušas pastāvēt arī ļoti sarežģītos laikos. Ar ASV vēstnieku Latvijā tikās Inna Strāstiņa. Vai mēs varam sacīt, ka Krievijas sāktais karš Ukrainā, Amerikas Savienotās valstis un Latviju ir savienojis vēl vairāk? Šā brīža situācija atspoguļo mūsu attiecību spēku, un tās ir spēcīgākās, kādas jebkad ir bijušas. Bet es vēlos arī izmantot situāciju un pateikt, kā redz notiekošo Ukrainā un cik nozīmīgs ir rietumu atbalsts. Tas, ko mēs tagad piedzīvojam, ir nevien tieši draudi Latvijai, Baltijai un citām valstīm austrumu flangā, bet arī visai NATO un starptautiskajai kārtībai, kas iedibināta kopš otrā pasaules kara. Tāpēc mums ir jāpaliek ļoti vienotiem, jāsaglabā atbalsts Ukrainai pat tad, ja tas nav viegli un ir dažādas grūtības. Mums noteikti šo atbalstu ir jāturpina. Mēs jūtam to, ka ASV ir ar mums, ar saviem karavīriem šeit un apņemšanos mūs atbalstīt, bet drīzumā ASV būs vidustermiņa vēlēšanas. Un vai tiešām šis politiskais noskaņojums Vašingtonā ir nemainīgs? Gan Baltajā namā, gan kongresā ļoti novērtē to, ko Latvija ir darījusi mums un arī NATO. Un šis atbalsts ir gan demokrātu, gan republikāņu pusē. Un es patiešām neredzu, ka te kaut kas varētu mainīties. Gluži pretēji, kongress nesen ir piešķīris vēl vairāk līdzekļu Baltijas valstīm. Aizvadītajā gadā Latvijā divas reizes viesojās ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens. Ir ieradušās augsta līmeņa militārās amatpersonas, kongresmeņi, un viņi visi ir ļoti augstu novērtējuši to, ko Latvija dara. Arī atbalstot mūsu karavīrus, kuri ir šeit. Tāpēc es neredzu nekādu atslābumu ASV apņēmībā būt ar Latviju. Starp citu, Joe Bidens, kad vēl bija ASV viceprezidents, 2016. Gadā ieradās Latvijā un izteica savu atbalstu, un kopš tās reizes to ir vairāk kārt atkārtojis. Tāpēc šī apņemšanās ir svēta un negrozāma. Mēs allaž runājam par to, ka mums vajag atbalstu no ASV. Bet kas ir tas jūsu skatījumā, ko Latvija var darīt vēl vairāk? Mums pat labāk ir diskusijas par iespējamu obligāto militāro dienestu. Vai ASV to uzskatītu par vēl lielāku līdzdalību aizsardzībā? Ļaujiet man atbildēt uz šo jautājumu pēc mirkļa, jo es sākumā vēlos uzsvērt to, ko Latvija jau ir izdarījusi. Jūs bijāt viena no pirmajām NATO dalību valstīm, kas piekrita un vēlāk arī palielināja aizsardzības budžetu, lai tie būtu 2% no iekšzemes koprodukta. Šī valdība ir apsolījusi maksājumu palielināt līdz 2,5%. Latvija vienmēr ir nākusi palīgā, kad tā ir lūgts. Ir bijusi ar mums plecu pie pleca Irākā, Afganistānā, Kosovā un citur. Jūs atbalstāt mūsu karavīrus ādažu bāzē. Latvija savu darba daļu patiešām ir izdarījusi. Kas attiecas uz obligāto militāro dienestu, tad tas ir Latvijas valdības un Latvijas cilvēku lēmums. Un lai kāds tas arī būtu, mums tik un tā būs ļoti spēcīgas attiecības. Paldies! Paldies!